Tasker. Tas ir elastīgs un efektīvs rīks, kas radīts, lai pārvaldītu uzdevumus, procesus un darbiniekus. Pieslēdzoties Tasker administrācijas videi, kas ir pielāgota kustībā esošu darbinieku pārvaldībai, varēsiet izveidot uzdevumus un pievienot visu ar tiem saistīto informāciju. Savukārt darbinieks, kuram piešķirts jauns uzdevums, par to uzzinās uzreiz, lai kur tajā brīdī atrastos. Viņš varēs nekavējoties reaģēt uz jaunu uzdevumu, koriģēt savu darba gaitu, viegli saplānot dienas maršrutu un uzreiz doties uz uzdevuma izpildes vietu. Vadītājs reālajā laikā laicīgi uzzinās par uzdevuma statusa izmaiņām, kad darbinieks saņēma uzdevumu un vai ir sācis to pildīt. Darbinieks savā Tasker vidē atradīs visu uzdevuma izpildē nepieciešamo informāciju. Sākot pildīt uzdevumu, darbinieks no saraksta izvēlēsies konkrēto darbu, savukārt vadītājs reālajā laikā redzēs veicamā uzdevuma statusu. Pats darbinieks var precizēt ar uzdevumu saistīto informāciju, bet pēc vizītes ilguma un noteiktā tarifa var vēlāk aprēķināt precīzu samaksu. Visi darbi, kas saistīti ar veicamo uzdevumu, būs redzami vienu vietu. Tasker aprēķina precīzu laiku, ko darbinieks pavadīs izpildot uzdevumus. Ja uzdevuma izpildē nepieciešami papildu materiāli, tad darbinieks informāciju par patērētajiem materiāliem un to cenu iekļauj uzdevuma izpildes aprakstā. Tasker vide darbiniekam ļauj tiešā veidā nodot vadītājam papildu piezīmes par objektu. Piezīme var būt ne tikai tekstuāla, bet to var papildināt arī ar uzskates materiālu. To Tasker vidi darbinieks varēs uzņemt fotoattēlu un uzreiz varēs tajā skaidri atzīmēt, kam būtiski pievērst uzmanību. Beidzot uzdevumu, darbinieks aizpildīs anketu. Anketa ļauj uzreiz paziņot par atrastajiem bojājumiem vai par iespējamajiem papildu darbiem šajā objektā. Tasker vidē tiek aprēķināts izbraukuma maršruts pie klienta. Tādā veidā pēc maršruta attāluma tiek aprēķināts precīzs degvielas patēriņš. Beidzot vizīti, darbinieks veikto darbu fiksē savā Tasker vidē. Izpildot uzdevumu, klients novērtē sniegto pakalpojumu un apstiprinās to ar pārakstu. Tasker pārvaldes vidē uzdevuma statuss nomainīsies uz izpildīts. Savukārt izsmeļoša darba atskaita klientam uzreiz tiks nosūtīta uz elektronisko pastu. Pārvaldes vidē redzēsit uzdevuma gaitu, ar to saistītos komentārus, darbu vēsturi. Visa svarīgā informācija – vienu vietu. Izveidotās atskaites par paveiktajiem darbiem ir ērti uzglabāt un apmainīties ar tām, izmantojot PDF formāta dokumentus vai izveidotas saites. Turklāt iespēja reālajā laikā uzraudzīt darbinieku atrašanās vietu un veicamo uzdevumu statusus sniegs iespēju reaģēt nekavējoties un veikt izmaiņas darba uzdevumos. Sniegtā darba statistika dos ieskatu, kā vienkāršot un saīsināt procesus, ļaus palielināt efektivitāti un uzlabot klienta apkalpošanas kvalitāti. Tasker. Ceļš ir mūsu birojs.